Re! Viss ēters ir te! Valsts aizsardzības dienestā plānots iesaukt arī ārvalstīs mītošos jauniešus. Ideja par dienestu, kuru šonedēļ publiskoja aizsardzības ministrija, aktīvi tiek apspriesta sabiedrībā. Klātienē noskaidrot to, ko domā latviešu diasporas jauniešu Lielbritānijā, devās mūsu korespondente Ilze Kalve. Tautas teja kolektīvam Straumēni, kas nosaukuma aizguvis no savas piederības vietas populārā Daugavas vanagu fonda īpašuma vidus Anglijā, augustā apritēs 5 gadi. Divas reizes nedēļā 30 dejotāji sabrauc no tuvākām un tālākām vietām, lai pavadītu vakaru, pieslīpējot esošās dejas un mācoties jaunas. Tā kā dejotāji ir vecumā no 15 līdz 45 gadiem, tad obligātais militārais dienests varētu skārt daudzus. Man atnāktu vēstule, ka jautātu, vai es būtu gatavs to darīt, tad es droši vien to, ka jau to darītu. Ja tas ļoti labi ir organizēts, varētu būt, ka puišiem tas noderēs, jā. Bet uz gadu? Uz gadu, jā, kāpēc nē, jā. Es samestāšu 2000 pounds, lai paliktu pa Anglijas pilsoni, neiet. Man pašai puika aug, un es domāju, ja viņu iesaukt, es noteikti atbalstītu. Vienīgais, par ko es uztraucos, kad viņiem uz to gadu tiek apturētā izglītība un kā viņi pēc tam, vai viņi turpinātu mācīties un kā tas atkal būtu, viņiem tas gads tā kā izkrīt. Obligāti jābūt tikai tā, ja mums ir tāda bistama situācija, jā, ar Krieviju, jā. Ja tas bistamības nav, tad obligāti nevajadzētu būt, protams, jā. Taču vai sievietēm arī vajadzētu obligāto militāro dienestu? Kad vīrieši un sievietes var darīt vienās darbs, tad arī noteikti, kad sievietes var darīt armijas darbu, bet tā būtu jābūt kā paša izvēle, nevis obligāti uzspiest. Jā, reāli mācos universitātē un es reāli par medmāsiņu drīz būšu. Un, ja man tagad pateik, ka man jābrauc uz Latviju, tad senāk es visu pazaudēju bez maz vai to, ko esmu šeit būvējusi. Domāt, atteikties no Latvijas pilsonības un iegādāties Angaļu pilsonību. Jā, pārmainīt pilsonības drīzāk tā būtu viena opcija. Jo ir meitenēm to neatbalst. Puišiem es uzskatu, ka vajadzētu un ka būtu tīri labi. Sievietes prasīja savas taisnības un strādāt pat kā vīrieši un darīt to pašu, ko vīrieši, un tad arī var armijā iet. Es tikko sāku dzīvot. Tā kā mamma visu dzīvi priekšā, es gribu to visu. Mana mamma arī grib maz bērnus, tā kā, O, bērni arī jātaisa. Bērni jātaisa. Jā, viņi uztaisīs sakarīgi, tā kā ir attīstītajās valstīs, kur tas dienas it kā ir obligāts, bet arī viņš, nav tā, kad spiesta lieta un tur ar sodiem un vispārējo pārspīlēti. Un no lidostas vēl projām un deportē un vēl uz kaut ko. Tad jau it kā pat varbūt ir okay, jo arī, es pats kā patriots, es labprāt gribētu savu valstu aizstāvēt un zināt, kā ieročus lietot un tam līdzīgi. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Straumēniem, Lielbritānijā.